jauniešiem. Tieši saistībā ar neformālo izglītību un jaunieši varēja paši īstenot savas idejas dažādos projektu veidu. Jā, tātad kopā programmā piedalījās 16 tūkstoši jauniešu tieši Latvijā. Tā kā tas ir diezgan liels skaits, no tiem 5400 bija arī jaunieši ar ierobežotām iespējām, jo programma jauna darbībā ir domāta visiem jauniešiem, tādēļ mēs izplānojam arī dažādas pasākumus, lai iesaistītu jauniešus no dažādām mērķu grupām. Tādi vislielākie, protams, panākumi un sasniegumi ir tieši tādā jauniešu personiskajā līmenī, tas, ko katrs jaunietis pats personīgi ir sasniedzis mācoties, jo, protams, šī bija izglītības programma, līdz ar to jaunieši visi, kas piedalījās, noteikti iegūt dažādas sociālās prasmes, kas noteikti pēc tam noderēs arī darba tirgu. Bet laikā mēs esam paši aģentūru arī īstenojuši dažādas pasākumus, un domāju, ka programma ļoti veicinājusi arī jaunas darba attīstību Latvijā kopumā. Un ne tikai jaunas darba, bet arī kopumā neformālās izglītības, gan atzīšanu, gan tādu pirmajā reizē jaunietis varbūt vēl to nesaprot, bet viņš tiešām pats var